Labdien! Mani sauc Dace Bluķe, un es esmu Kultūra Kapitāla fonda padomes priekšsēdētāja. Pastāstīšu nedaudz par šī gada svarīgākajām aktualitātēm un to, kā mēs tērēsim šī gada budžetu. Kultūra Kapitāla fonda budžets šogad ir 16 miljoni eiro. Pieaugums ir par 2 miljoniem eiro. Par šo finansējumu mēs īstenosim 3 konkursus 9 nozarēs, daudzfunkcionālo kultūras centru programmu, kas ir reģionālās koncerta zāles un Rotko centrs, materiāla tehniskās bāzes uzlabošanas programmu mūzikas, mākslas un dizaina skolās, mazbudžeta filmu programmu un citas programmas, kuras jūs varat atrast fonda mājaslapā. Jau šobrīd var pieteikties projektu konkursos 9 nozarēs un virknē mērķprogrammu. Arī par tām varat lasīt Kultūra Kapitāla fonda mājaslapā www.vkkf.lv. Kultūra Kapitāla fonds turpinās arī radošo personu atbalsta programmu sadarbībā ar Latvijas Radošo savienību padomi, kurā var pieteikties radošo profesiju pārstāvji. Īpašs prieks ir, ka šogad ir izdevies padomei vienoties par mūža stipendiju palielināšanu, kas šogad būs 230 eiro. Šogad ir palielināts arī radošo stipendiju apmērs, kas ir piesaistīts neto vidējai algai, un tā būs 1006 eiro. Vairākām mērķprogrammām un konkursiem vēl tiks precizēti datumi. Tam visam varat sekot līdzi Kultūra Kapitāla fonda mājaslapā. Mājaslapā jūs varat pieteikties arī jaunumu saņemšanai, un tad visas aktualitātes jūs saņemsiet savā e-pastā. Visiem projektu iesniedzējiem gribu atgādināt, ka neskatoties uz to, vai jūs iesniedzat projektu pirmo reizi Kultūra Kapitāla fondā vai esat to darījis jau daudzas reizes, vienmēr es iesaku izlasīt konkursa nolikumu. Konkursa nolikumi mainās, gandrīz katrā padomes sēdē ir kāds priekšlikums, lai mainītu konkursa nolikumus. Un lai nebūtu tā, ka jūsu projekts netiek atbalstīts tāpēc, ka neatbilst nolikumam, ir vērts to vienmēr pārlasīt, lai varētu izpildīt visas nolikumā ierakstītās prasības. Otrs ieteikums ir neatlikt projektu rakstīšanu uz pēdējo brīdi. Jo pēdējā brīdī iesniedzot neko, jūs savā projektā vairs nevarēsiet mainīt. Taču, ja jūs iesniegsiet projektu vismaz 2 darba dienas iepriekš, tad konkursa kurators to pārskatīs, un, ja gadījumā kaut kas trūks, dos jums ziņu, un jūs varēsiet savu pieteikumu uzlabot. Ja jūs iesniedzat projektu pēdējā mirklī, tad šī iespēja jums nav dota. Tā kā aicinu sekot līdzi aktualitātēm, lasīt konkursu nolikumus un neatlikt projektu iesniegšanu uz pēdējo brīdi. Dariet to laicīgi!